Re, viss ēters ir te! Šajā rītā jau vairāk kārt esam pieminējuši pat tiešām straujās temperatūras svārstības, kas šajās dienās ir piedzīvotas un vakar atkals dēļ. Virsmas sāka pārklāties ar ledu un aplidojums Latvijas austrumos saglabāsies arī šīs dienas gaitā. Bet kādi laikapstākļi mūs sagaida turpmāk šajā nedēļā? To uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tieši šeitiem. Labrīt, Toma, un laimīgi jaunagad! Labrīt, Toma! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, nu tādi strauji mainīgi laikapstākļi, es gribētu teikt, ir gadu mijā. Aplidojums tiešām būtiski sarežģīja satiksmi. Arī uz ietvēm ir aplidojums visur tiešām aplidojas. Vai ir cerības, ka laikapstākļi tomēr uzlabosies šonedēļ? Tā ģenerāli raugoties uz šo nedēļu un vēl turpmāk uz janvāri, tā aina nav pārāk iepriecinoša. Tomēr ir ziema, turklāt tā bargā ziemas daļa, kas bija decembrī ar stabilu salu un sniegu, izskatās, ka varētu būt palikusi aiz muguras. Decembris Latvijā bija augstākais kopš 2012. Gada, un šī brīža prognozes liek domāt, ka decembris arī tā arī paliks šīs ziemas augstākais mēnesis, jo gan janvārī, gan februārī bieži Latvijā atnāks atkušņi. Un ja decembra vidējā temperatūra Latvijā bija pat mazliet zem mīnus 4 gradiem, visticamāk janvārs un februāris būs kopumā siltāki, lai gan augstuma viļņi ik pa laikam, protams, parādīsies, bet sals nebūs ilgstošs un noturīgs, un līdz ar to arī satiksmes dalībniekiem visiem ir jārēķinās, ka braukšanas apstākļi būs sarežģīti, ja decembrī tas bija galvenokārt stiprs, pamatīgs sniegs, kas aizputināja ceļus, tad tagad tiešām ir jārēķinās ar aplidojumu, kas var parādīties ļoti strauji, ļoti pēkšņi, pat nepamanāmi ceļš labi braucams, pēkšņi kļūst ļoti, ļoti slidens, burtiski slidotava. Un šobrīd Latvijas austrumdaļā saglabājas temperatūra zem nulles un līst, un raugoties uz šo nedēļu, laikapstākļi saglabāsies itin līdzīgi, kā tie ir bijuši pēdējās dienās, bet var izcelt divas dienas, kad apstākļi būs atšķirīgāk. Tā būs rītdiena. Otrdiena, kad visā Latvijā iestāsies atkusnes un tā būs siltākā šīs nedēļas diena, temperatūra no plus 1, plus 2 gradiem Latvijas austrumos līdz pat plus 6 gradiem jūras piekrastē Kurzemē. Pēc tam trešdiena un ceturtdiena atkal tāda mētāšanās ap nulli. Latvijas austrumu daļā lielākoties temperatūra kādu grādu zem nulles, rietumos kāds grāds virs nulles. Naktī uz ceturtdienu un piektdienu ir tā nākamā izceļamā šīs nedēļas diena, kad debesis noskaidrosies, laiks kļūs gaišāks, saulaināks, kas patīkami, bet strauji augstāks. Piektdienas agrā rītā daudzviet Latvijā temperatūra būs tuvu mīnus 10 grādiem, vietām galvenokārt vidzemes ziemeļos ap mīnus 15 grādiem. Un tad nedēļas nogalē brīvdienās sestdien un svētdien atkal. Temperatūra svārstīsies ap nulli, debesis apmākušās, sīki nokrišņi, sākot no lietus līdz sniegam, pa vidu arī slapš sniegs, sasalstošs lietus jeb atkala un slideni ceļi. Un kā jau Ilze arī iepriekš minēja, Latvijā ir spēkā arī brīdinājumi par paaugstinātu ūdens līmeni upēs. Šobrīd Kurzemē un valsts centrālajā daļā tas tā ir. Operatīvie dati rāda, ka piemēram Ventā pie Kultīgas ūdens līmenis ir augstākais kāds šajā ziemā bijis. Un šoziem mēs zinām, ka ūdens līmenis brīžiem sasniedz tādus pavasara palu cienīgus rezultātus. Un, piemēram, aizbraucot uz Kuldīgu, šodien diezin vai Ventas rumbu diži varēs redzēt, jo ūdens līmenis tiešām ir augsts. Un tā kā turpmākajās dienās visu šo nedēļu Kurzemē un Latvijas centrālajā daļā temperatūras bieži būs virs nulles, un turklāt būs arī daudz nokrišņu. Dažviet Kurzemē līdz nedēļas beigām būs pat tu visa janvāra norma nolījusi un brīžiem arī nosnigus, lai gan Kurzemē un valsts centrālajā daļā nokrišņu pārsvarā būs lietus. Ūdens līmenis īpaši Kurzemes upēs, arī Zemgales upēs kāps. Austrumos situācija ir mierīgāka, jo tur temperatūra tātad tikai rīt paaugstināsies virs nulles, pēc tam tomēr pārsvarā tā dominēs nelielos mīnusos. Nu, tā aina tātad nav pārāk iepriecinoša. Es pat teiktu šoreiz nevienam, ne īstiem ziemas prieku baudītājiem, ne tiem, kam gribās siltu ziemu, ne tiem, kam gribās sausus labi izbraucamus un izējamus ceļus. Laikapstākļi būs izaicinoši visu šo nedēļu un domājums, ka vēl kādu ir ilgāku laiku. Tom, pavisam īsi, klausoties laikziņās, un pēdējā laikā ļoti daudz dažādu brīdinājumu par miglu, par ūdens līmeņa celšanos, par aplidojumu, par stipru snikšanu. Vai tas ir normāli, ka mēs tik daudz brīdinājumus dzirdam? No vienas puses jā, nu, ir mazliet mainījusies brīdināšanas sistēma un atsevišķos parametros
tie kritēriji, par kuriem sākt brīdināt, ir kļuvuši, tā teikt, mazliet maigāki, un brīdinājums tādēļ saņemam biežāk. Bet jāatcerās, ka iepriekšējās dažas ziemas bija ļoti siltas, bez tādiem ekstrēmiem ziemas apstākļiem, kādēļ to brīdinājumu arī bija mazāk, un par tiem esam piemirsuši. Šī ziema ir mazliet ekstrēmāka, ar mazliet dinamiskākiem apstākļiem, tādēļ arī brīdinājumu vairāk, un noteikti tos vajadzētu ņemt vairāk īpaši par aplidojumu, jo tā ir lieta, kas Latvijā prasa visvairāk upuru, neviena cita dabas stihija Latvijā nesavaino un nenogalina tik daudz cilvēku kā aplidojums, bet tad, kad laika ziņās cilvēki to dzird, jo tas ir bieži, tas kaut kā aizslīd gar ausi. Tomēr vajag pievērst uzmanību tam, ka aiz loga varbūt izskatās pelēcīgs un itin mierīgs laiks, bet ceļi var būt ļoti slideni, tam ir jāpievērš uzmanību. Nu ko, lai ziņas par aplidojumu patiešām neaizslīd, bet aizķerās aiz auss, un paldies tev par aktuālo informāciju. Paldies. Paldies, kolēģi. Tas bija mūsu kolēģis Tomas Brits.